Man riebjas pēc stundas. Mums neceriet, ka speciāli atpalicējamies būs sagatavojis vienkāršāku variantu. Nemācējāt kopā ar visiem, nokārtot vismaz apmierinoši, tad būs jākārto stingrāks pārbaudes darbs. Un Ārti, tu nemaz nešpiko no Elīnas, iebrauks dziļākās auzās. Nekādas atlaides. Nē, es jau galīgs smadzenes nospēlēšu šitām spēlītēm. Es pat nespatu, ko es jums ņemos. Kamēr raksta, palasīšu jūsu laiku, bija ģeniālos darbus. Tu esi slikts skolotājs. Bet es tikai... Tev nav pedagoga talanta, ej par sētnieku! Bet man... Es neko neesmu iemācījies no tavām stundām. Bet man... Tu vispār necenties! Ja tu būtu kaut pacenties, es būtu uzrakstījis normālu kontroldarbu! Es centos! Neapmierinoši! Laiks beidzies. Vai varbūt jums vēl laika kādu brīdi? Nē? Ārti malacis pierakstīs pilnu lapu, būs centies. Elīnai arī kā vienmēr viss kārtīgi noformēts, pasvītrots viss vajadzīgais vietās. Nu, Pēter, lai arī kā būtu ar tiem rezultātiem, man tiešām prieks, ka tu atnāci uz manu stundu. Labi, tas tad šodienai viss. Esat brīvi. Uz nākamo stundu neaizmirstiet atkārtot Eiropas galvaspilsētas. Pēter! Lūdzu! Un tā, tagad atkārtosim jūsu zināšanas par valstīm. Kas ir šī par valsti? Pēter! Lihtenšteina. Nebūs pareizi, tā nav Lihtenšteina, bet man prieks, ka tu atcerējies šo vārdu. Lihtenšteina ir maza punduru valsts šeit starp Šveici un Austriju. Varbūt kāds cits? Elīna? Šveici. Pareizi. Tā tiešām ir Šveici. Un Šveices galvaspilsēta ir? Arti? Cīrihe. Malads, pareizi, tā tiešām ir Cīrihe. Tu man pārsteidz ar katru reizi arvien vairāk. Kopš kura laika tu pielien akmentiņam? Baigais skolotāji mīli līdz piepeši. Es nepielienu. Nākmentiņš īstenībā ir tīri normāls skolotājs. Aha, noteikti. Un kurš var atbildēt, kas ir šī par valsti? Nīl, varbūt tu varētu atbildēt? Nē, es nezinu. Nu padomā, es taču zinu, ka tev ir ļoti laba atmiņa. Ja tu pareizi atbildēsi, pielikšu papildus balu mājas darbam. Portugāla. Pareizi, tā tiešām ir Portugāla. Un Portugāles galvaspilsēta ir? Kristā? Portugāles galvaspilsēta ir Lisabona. Pareizi, malacis! Esmu pamanījis, ka tava rezultāti pēdējā laikā manām uzlabojas. Paldies, skolotāji! Un kurš grib atbildēt, kas ir šī par valsti? Es! Labi, varbūt viņš ir palicis sakarīgāks.